šodien esam atradoši uz Ogres inženieru tehnisko bataljonu 54. Divīziju Ogres tehnikuma pirmās kursa audzēkņus. Viņi ir kā patriotiskās audzināšanas ietaros. Tradīcija tiešām ir izveidojusies jau diezgan sena, un sadarbība ir ilgstoša un ļoti laba. Mēs esam ļoti priecīgi par šādiem mūsu partneriem. Manuprāt, tas ir veidojies jau kaut kādu vairāk kā 10 gadi, jo daudz arī mūsu skolas pedagogi ir bijuši kādreiz zemesardzes pārstāvji, un līdz ar to ir šie kontakti, un mēs ļoti viņus uzturam. Un tā tradīcija tajā, ka mēs vienmēr 11. novembrī jauniešiem parādām to, kāda ir mūsu zemesardze Latvijā, kāds, ko nozīmē 11. novembris, un viņiem ir iespēja iepazīt to visu tuvāk pašiem izbaudīt, kāds ir. Pirmajiem kursiem ir tātad šī tikšanās ar inženieriskā bataljona pārstāvjiem. Vēl mums ir iekļauts arī lāpu gājiens. Mums vienmēr no tehnikuma piedalāmies apmēram ap 100 dalībniekiem gājienā. Tas, manuprāt, ir ļoti liels skaitlis. Tieši un jaunieši to izbauda, kad viņiem ir iespēja, jo viņi ir atbraukuši no visas Latvijas, un varbūt citās pilsētās nav šādu lāpu gājienu, un šeit viņi to var izbaudīt. Un tuvojās arī valsts svētki, kad mēs gatavojamies koncertam. Šādi pasākumi ir vajadzīgi, lai mēs parādītu jauniešiem, ka tomēr aktīvais dienests ir nepieciešams, kā arī izrādam tehniku, izvizinam, kā redziet jau ieročus. Gribam, kā teikt, piesaistīt labāk, lai nāk dienestā. Nu, parādīt, kā ir pie mums armijā. Nu, šodien ir pasākums 11. Vāčplēša diena. Nu, līdz ar to mums ir atvērto durvju dienu, to mēs cenšamies izrādīt visu.